Darbojos kā profi, mēs pat iepīstēties nepagūvām. Parasti zagļi nestrādā tik perfekti. Tur tev taisnība. Un kā tu izskaidros to, ka viņiem bija tie paši kombinzoni, kas mūsu strādniekam, kas strādā remontējumā spārnā? Tātad kāds viņus bija informējis, kāpēc, lai tas nebūtu Ivo? Tavi argumenti ir pārliecinoši, bet ja jau viņiem bija vajadzīgs ieraksts, kā viņi varēja zināt, ka tieši tajā brīdī tas ir manā somņā? No kurienes viņi to varēja uzzināt? Un tomēr viņi to zināja. Bet kā? Nezinu. Jāpadomā. Es tomēr, Mildeni, nesaprotu.